Tuvojoties vasarai, gribas taču uzfrišināties. Sievietes savus matus krāso košākus. Taču kā ar vīriešiem un matu krāsošanu? Kā jums teikt, modējās vīriešus tad vieši krāso matus? Nu, ir kaut kāds procents no vīriešiem, jā. Kaut kā 30 laikam, procenti to dara. Man šķiet, ka nē, jo sirmums ir modē. Sirmos matus var būt, bet tā es neredzu jēgu krāsot matus vīriešiem. Krāsa, bet es neatbalstu to. Kāda mati ir, tādiem jāsteigā. Mans gadības to raksturo. Tātad viedokļi dalās, taču kurš gan pratīs spriest labāk par tendencēm, ja ne paši frizieri? Frizētavā ir kāds bariņš, kas nāk, kad ir piekrāso ik pa laikam. Nu, meistriem, kas mēs esam, viņiem divi ir pabiežami kāds ienāk čalīts, kurš ir nokrāsot. Dažādi mērķi ir. Nu, šeit ir mans krāsošanai, piemēram. Uztaisīt gaišākas čipsnes vai kaut kādas tieši šodādāk krāsainas vai melnas matus uztaisīt. Sirmie, piemēram, kā es, kas nevar sadzīvot, ka man jau ir sirmi, un tad es krāsoju. Vai arī tiem, kam varbūt ir jau pa daudz sirmi, viņš arī nav gatavs vēl sirms staigāt, ja? Vīrieši pret matu krāsošanu mēdz izturēties atkarīgi. No vienas puses tas varētu būt stereotips, ka matus krāso tikai sievietes. No otras puses nevēlēšanās atzīt savu sirmumu. Bet kuri tad ir tie, kas dodas to darīt? Tāda precīza vecuma robeža nav, bet tas drīzāk ir vispārīgi kā modē, nu, kā teikt, atkarīgs no tā, ko cilvēks dara, kur viņš strādā, kā viņam jāizskatās, ir šeit dažādie stili. Kurš cilvēki arī tiek, vai tas ir korporatīvais stils, kad jāizskatās labi, vai šis ir tāds radošais brīvais mākslinieckais stils, vai tas ir punku stils, vai emo stils, vai gotu stils. Tie visi ir dažādi, kas prasa arī savu stilu, savu matu krāsu. Spilgtos toņus matu krāsošanai biežāk izvēlas jaunieši. Savukārt kungiem, kuriem parādījušies sirmie mati, ir izveidotas īpašas matu krāsas. Sirmo matu tonētāji, kas ir speciāli dizainēta un radīta krāsa, ko kas ir paredzēta tieši vīriešiem, tieši sirmo matu tonēšanai. Un šī procedūra ļoti ātra, jo, teiksim, ļoti daudz vīriešu mūsina. Tas fakts, ka viņam tagad būs jāsēž ar krāsu salonām, tā kā mums šeit dāmas sēž, un viņas krāslojās, un daudz vīriešu ļoti nērti šajā situācijā. Bet šis tonis, ko liek kungiem uz sirmajiem matiem, viņš ir tiek turēts apmēram 5-7 minūtes, un tas ir process, kas notiek kopā ar matu mazgāšanu. Atšķirībā no parastās krāsas, tonējošā pakāpeniski izmazgājas, kā rezultātā matiem ataugot, nebūs redzama krasā pārei, kas varētu vīrietim radīt nērtus mirkļus. Tas ir atpaliet frizieru profesionalitāte, kā jūs to izstāstat un kā jūs piedāvājat, jo viena lieta ir tas, kad saka, ka krāsos klientam matus, tad viņam varbūt pirmais būs uzreiz neik, viņš negrib krāsot, bet atpaliet ir tā tonēšana un tad izstāstat, kā tas process notiek. Tas būs rezultāts. Izrādās, ka vīrieši mēdz krāsot ne tikai matus, bet arī bārdu. Tiesa, tur iemesls var būt cits. Nāk tie, kam ir ruda bārda un, teiksim, pelēka mati, un tad pielīdzināt matu tonim klāt, nu, to rudo krāsu. Un otri, kam var būt sirmi, bet reti. Faktiski tie, kas uz to rozgano krāsu nāk. Parasti, ja bārdu krāso, tad to dara ar to pašu krāsu, ar kuru krāso matus. Taču kopumā šo procesu vīrieši veic rēti, un tam ir savi iemesli. Pirmkārt, viņi attaug, un otrkārt, viņi turās, nu, 2-3 nedēļas tā krāsa. Un tad sanāk vienkārši, ka to, piemēram, es tumšāk nokrāsos, ja, un tad tu redzi, ka nāk, tā augša ir tā kā jau melna, ja, un tev jau nāk rudi ārā. Ja. Tāpēc mēģinu pielāgot to tonu tā, lai, nu, lai baigi nerēgojās, nu, lai nav pa daudz un lai nav pa maz. Lai gan matu krāsošana vīriešiem ir samērā intīms process, kopumā varam secināt, ka viss notiek. Un kamēr vieni izvēlas spilgtos toņus, citi paklusām pietonē iesarmos deniņus.